56. un 57. Dāvida dziesmas. Izbaiļu brīžos es paļaujos uz tevi. Uz Dievu, kuru vārdu es slavēju, uz Dievu es paļaujos un nebīstos nenieka. Manas žēlabas un nebaltās dienas tu esi saskaitījis, man sasars savāc savā traukā. Jā, patiesi, vai tās nav atzīmētas tavā grāmatā? Uz Dievu, kuru vārdu es slavēju, uz to kungu, kuru vārdu es daudzinu, uz Dievu es paļaujos un nebīstos. Tev, Dievs, es esmu parādā, ko esmu solījis. Tev es nesīšu pateicības upurs, jo tu man dvēseli esi izglābis no nāves. Mans kājas no slīdēšanas, lai es staigātu Dievu priekšā dzīvības gaismā. Apžēlojies par mani, ak Dievs, apžēlojies par mani, jo pie tevis meklē patvērumu man dvēseli, un tavs pāri no ēnā es paglābjos, kamēr nelaim būs garām. Es piesaucu Dievu, visaugstāko stipro Dievu, kas manu lietu izvedīs līdz galam. Viņš sūta no debesīm man palīgu, viņš stāv man klāt. Dievs sūta no debesīm savu žēlastību un uzticību. Mana sirds ir drošs, ak Dievs, mana sirds ir drošs. Es tev pateikšos tautu starpā, kungs. Es dziedāšu par tevi slavas dziesmas tautu vidū, jo tava žēlastība ir liela līdz debesīm, un tava uzticība līdz padebešiem. Pacelies, ak Dievs, pār debesīm, un izplet savu godību pār visu pasauli. Āmen.